Re! Viss ēters ir te! Kā atzīst kora balss mākslinieciskais vadītājs un diriģents Ints Teterovskis, diemžēl savas vājās dzirdes dēļ daudz cilvēku Latvijā ar īpašajām kordziedāšanas un dziesmu svētku tradīcijām saskārušies vien pastarpināti. Kopumā cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem pastāv 5 atšķirīgi līmeņi. Mūsdienu tehnoloģijas jau ļauj jebko padarīt pieejamu cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem. Jo kaut vai arī mūsu filmas ļoti daudzas ir aktieri ierunātas. Aktieris runā no kā no papīra. Teorētiski tie titri vienmēr varētu būt paralēli pilnīgi visām filmām, nevis izvēlētām. Sadarbībā ar Latvijas nedzirdīgo savienību jauniešu kors balsis kopā ar režisoru Juri Joneli un dažādiem ekspertiem izveidojuši 11 kormūzikas skaņdarbu vizualizācijas, kas pielāgotas cilvēkiem ar atšķirīgiem dzirdes traucējumiem. Katrs mūzikas video veidots atšķirīgā mākslinieciskā valodā. Kordziesmas dinamiku ataino 3D un kinētiskās tehnoloģijas animācija, zīmju valoda, subtitri un informatīvās grafikas. Tas, protams, nav vieglākais žanrs, lai mēģinātu viņu iztūkot vai parādīt cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem, jo tā nav tāds tā kā mūsdienu mūzikai beats, visu laiku ritms, viņa ir ļoti elastīga, ļoti mainīgs dinamikas. Ar šo vizuālo elementu, ko mēs gribam tādu algoritmu veidā, ka mūzika pārvēršās tajā noskaņā, vai nu tur ir tā krāsu gamma, vai tie ir simboli, kas vienkārši tev vēl pastiprināti dod šo mūzikas emocionālo pusi. Nākotnē iecerēts radīt īpašu aplikāciju, ar kuras palīdzību uzlabot un palīdzēt cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem pieredzēt visu mūzikālo žānru frekvences. Ar audiogrāfu palīdzību skaņas celiņš tiks pielāgots katra klausītāja dzirdes uztveramībai. Līga Gaigala un Lauras Dundurs, Latvijas televīzija.